Hello to everyone. I'm happy to see you back. Esiet sveicināti, priecājos jūs redzēt atgriežamies no pusdienām. Man ir tiešām prieks, ka mūsu sesija ir pēc pusdienām, jo tad īpaši neviena neuztrauc, kas tiek runāts, un tad viss ir diezgan miegaini, tāpēc varam runāt visu, kas vien mums ienāk prātā. Bet joks pie malas, vēlos pateikties Rozas Luksemburgas fondam. Vēlos pateikties arī Inetai Lipšai par gaidāmo grāmatu, un tā noteikti būs izcila. Esmu dzirdējis, ka daudz cilvēki jau tagad labprāt iegādātos šo grāmatu. Tā būs noteikti ļoti, ļoti interesanta. Mani sauc Jana Jaranauska, no Mozaīkas esmu valdes locekla, brīvprātīgā. Organizācijā mēs esam samērā neliels cilvēku skaits, tāpēc mēs šodien cenšamies darīt visu, kas vien mūsu spēkos, lai nodrošinātu šīs konferences sekamīgu norisi. Bet tagad mēs runāsim par LGBTI vēsturi un pētniecību reģionā starptautisko pieredzi. Paneļa diskusijā uzstāsies Hēners Šulcs no Švūles muzeja Berlīnē, Vācijā, kā arī Jurete Juskaite no Lietuvas cilvēktiesību centra. Došu viņiem vārdu, bet iesākumā vēlos īsi izteikties par vēsturi Latvijā un tieši no LGBTI skatu punkta. Esmu pat arī dzimusi padomi laikos. Es savulaik arī biju pārliecināta, ka visi notikumi LGBTI jomā iesākās tikai 2006. Gadā, kad Rīgā tika rīkots pirmais Prides. Pirms tam nebija dzirdējusi ne par LGBTI kopienu, ne arī par tās pārstāvjiem. Tikai pēc Prida un tikai pēc tam, kad pat arī iesaistījos šajā organizācijā, tad es sāku uz pasauli vērties ar citām acīm, sāku arī vēsturi aplūkot saprātīgāk un sapratu, ka šī vēsture ir iesākusies jau pirms 2006. Gada un vēl pirms Lindas Freimans un Kārļa Streipa, kas bija pirmie redzamākie LGBTI pārstāvi Latvijā. Tas ir diezgan skumīgi un es saprotu, ka es neesmu vienīgā, kurai ir šādi priekšstati. Pagājušajā gadā tika izdota filma par homoseksuāļiem Latvijā. Tajā tiek stāstīts arī par asociācijas Mozaīka dibināšanu. Daudzi jauni cilvēki ieradās uz diskusiju filmas pirmizrādē. Viņi bija pārsteigti un pat varētu teikt šokēti par to, ka Rīgā, Latvijā ir bijuši šādi notikumi. 2006. Gadā, jo daudziem cilvēkiem 2006. Gads šķiet ļoti sen, tā liekas sena vēsture. Manuprāt, ir svarīgi runāt par vēsturi un iesaistīt arvien vairāk cilvēkus, panākt kādu kustību, aktīvāku notikumu norisi, jo arī mēs veidojam vēsturi. Tagad vēlos dot vārdu pārējiem paneļa dalībniekiem. I also wanted to thank you for the invitation. Paldies, pirmkārt vēlos pateikties par uzaicinājumu uzstāties šajā konferencē. Paldies arī par to, ka pieteicāt mūs, Jana. Tagad vēlos runāt par LGBTI vēsturi Berlīnē un Švūles muzeju un to, kāpēc mēs apkopojam vēstures pierādījumus un kas ar tiem pēc tam tiek darīts. Švūles muzejs, ko varētu tulkot kā geju muzeju, tika dibināts 1985. gadā. Tas ir bijis salīdzinoši senāk nekā tika dibinātas citas organizācijas Vācijā. Un kopš 1985. Gada šis muzejs apkopo vēstures pierādījumus un eksponē tos. Muzejs patiesībā ir vecāks par mani. Līdz ar to, ja atbildot uz jautājumu to, kas tad ir vecs, tad jauniešiem, kas varbūt nesen ir sasnieguši pilngadību, daudz kas no tā šķiet vecs un daudz kas no tā šķiet ļoti vēsturisks. Arī man pašam ir interesanti aplūkot arhīvus un tajos esošos datus. Visvecākais eksponāts arhīvā mums ir no 1500 kaut kāda gada. Un mūsu muzeja vēsture ir līdzīga, kā tas ir bijis ar grāmatu. Muzejs ir dibināts pēc
tam, kad Vācijā tika izrādīta izstāde par lesbiešu un geju vēsturi. Tas bija Berlīnas Nacionālajā muzejā. Protams, arī to laiku homoseksualitāte bija samērā pretrunīgs temats, un daudz cilvēku rakstīja vēstules par to, kā var tādas perversijas eksponēt valsts muzejā. Pēc tam muzeja un izstādes organizātori izlēma, ka ir pārāk daudz materiāla, lai tos vienkārši tāpat atstāt novērtā. Bija ieplānots izveidot pašiem savu muzeju, kurā šos materiālus eksponēt. Neviens nebija gatavs šai kustībai palīdzēt, tāpēc viņi visi izdarīja saviem spēkiem. Mēs runājam iepriekš par atmiņu, par kolektīvo atmiņu, un tas ir svarīgi, jo īpaši 80. gados, kad sākās dažādi svarīgi politiskie notikumi un pārmaiņas. 80. gados iesākās arī HIV epidēmija, kas plaši izplatījās homoseksuāļu vidū. Daudziem cilvēkiem bija liels bailes runāt par šo tēmu, bija daudz pretrunu un stereotipu, un arī šis bija viens no iemesliem, kāpēc tika nodibināts muzejs. Muzejs ir samērā plašs, tajā ir trīs telpas ar eksponātiem, ir bibliotēka, arhīvs, arhīva telpa šobrīd ir apmēram 500 kvadrātmetri, un arhīvā ir pusotrs miljons dažādu priekšmetu un artikulu, gan grāmatas, raksti, fotogrāfijas, statujas, dažādi citi objekti. Joprojām mēs esam sabiedriska organizācija vai kopienā balstīta organizācija. Šī ir pilsoniska organizācija, kuras pamatā ir brīvprātības princips. Muzejā darbojas apmēram 70 brīvprātīgie, un mums ir ļoti svarīgi pārāk daudz nesasaistīties ar valsts struktūrām, jo mēs vēlamies saglabāt brīvību attiecībā uz to, kādus eksponātus mēs izrādām muzejā, un nevēlamies, lai valsts pārlieku ietekmētu šo mūsu lēmumu. Mums ir būtībā pieci dažādi mērķi, uz kuriem balstīts mūsu darbs. Pētniecība, izglītība, iejaukšanās, informēšana, intervence un piesaistīšana. Tāpēc mūsu muzejs, un ja īpaši tā arhīvs, ir ļoti nozīmīgs, jo tajā tiek apkopota vēsture. Kāpēc mēs apkopojam vēsturi un kādu veidu vēstures pierādījumus mēs apkopojam? Tas, kāda vēsture un kāda materiāla tiek apkopota laika gaitā, mainās. 80. gados un ap 2000. gadu sākumu lielākoties materiāli tika apkopoti politisku iemeslu dēļ, tika stāstīts par to, kāpēc tika izveidots pats muzejs, kāpēc arī notika izstāde, kas bija stimuls muzeja izveidošanai, un šajā izstādē sākotnēji geji nevēlējās ar lesbietiem kopā strādāt, bet ap 2000. Gadu notika pārmaiņas, un tad arī tika spriests par to, kā varētu mainīt mūsu muzeja nosaukumu. Šis ir drīzāk tāds tā kā kvīra muzejs vai marginalizētās seksualitātes muzejs, nevis vairs tikai un vienīgi geju muzejs, kā to vēsta nosaukums. Savukārt, apmēram 90% materiāla mūsu arhīvā attiecās uz vidusšķiras homoseksuāliem vīriešiem. Arvien vairāk materiāla šobrīd tiek apkopoti par lesbietēm, arī par cilvēkiem ar tā saukto kvīra identitāti. Tomēr ir vēl diezgan daudz darbs veicams materiāla apkopošanā un vēstures dokumentēšanā. Manuprāt, mūsu apkopotie materiāli izmantojami diezgan plaši. Pirmkārt, muzejs apvienojumā ar arhīvu ir ļoti labs mērķis, kā panākt homoseksualitātes redzamību vai arī vai šīs LGBTI kopienas redzamību. Jau pats muzeja nosaukums švūl, jeb geji, zilie, jau tolaik bija kā spļāviens sabiedrības konservatīvajā sejā. Mēs
parādījām, ka šī kopiena pastāv, mēs esam redzami un mēs arī esam gatavi būt redzami. Tagad 30 gadu laikā ir notikušas apmēram 150 dažādas izstādes par LGBTI tematiem. Un šīs izstādes un muzeja kolekcijas nenoliedzami uzsver to, ka homoseksualitāte ir pastāvējusi laika gaitā. Muzejā tiek rīkoti arī dažādi pasākumi, konferences, mēs izdodam grāmatas, veicam un veicinām pētniecisko darbu, kur ļoti nozīmīgs ir mūsu arhīvs. Arhīva mērķis ir palīdzēt arī nodrošināt izglītību ar vēstures palīdzību. Mēs cenšamies arvien vairāk orientēties tieši uz izglītojošo jomu. Muzeja apmeklē arī skolēnu grupas. Un tāpēc mēs muzejā varam viņiem sniegt vēstījumu, ka homoseksualitāte vienmēr ir pastāvējusi. Muzejs arī palīdz rast atbildi uz jautājumu, kas ir genders, jeb dzimums, kas ir seksualitāte. Manuprāt, viens no svarīgākajiem iemesliem, kāpēc tiek apkopot vēstures materiāli, ir dekonstrukcija. Piemēram, aplūkojot materiālus, kas ir pieejami mūsu muzeja arhīvā, ir redzams, ka visus šos materiālus nav iespējams strikti kategorizēt vai ielikt konkrētās kastītēs. Jēdzieni, koncepti laika gaitā ir mainījušies, tāpat ir mainījusies cilvēku attieksme pašiem pret sevi un savu identitāti. Šādos arhīvos apkopojot vēstures materiālus un pierādījumus, ir iespējams arī uzskatām parādīt, cik plūstošas un mainīgas ir kategorijas un identitātes laika gaitā. Mūsu muzeja kolekciju veidotājiem ir svarīgi arī apziņa, ka apkopojot vēstures materiālus un veidojot izstādes, viņi var veikt savu veidu intervenci un tāda kā sava veida iejaukšanos sabiedrības jomā. Tiek veikti arī pētījumi, teiksim, par lesbietēm un par dažādām sankcijām un represijām pret lesbietēm koncentrācijas nometnēs. Šeit oficiālie vēsturiskie dokumenti vai valsts izdotie vēsturiskie dokumenti mēdz atšķirties no cilvēku liecībām. Mūsu muzeja darbinieki cenšas veikt šādas intervences pasākumus, koriģēt neprecizitātes vēstures dokumentos vai vēstures liecībās, kā arī mainīt vispārējo nostāju sabiedrībā. Svarīgs mūsu darba mērķis ir arī iedvesmot cilvēkus. Individuālā līmenī mēs to darām pateicoties māksliniekiem, kas ierodas mūsu muzejā un tur izstāda savas kolekcijas vai pievienotās mūsu muzeja arhīvam. Arvien biežāk mūsu muzeja apmeklē arī cilvēki no citām valstīm. Un varbūt viņiem, iedvesmojoties no mūsu muzeja, arī radīsies doma izveidot līdzīgus muzejus savās valstīs. Šāds muzejs ir izveidots jau Brazīlijā, bet mums ir bijuši apmeklētāji no Polijas, Horvātijas, Izraēlas un daudzām citām valstīm. Šiem cilvēkiem, kas ierodas no ārzemēm, ir svarīgi redzēt šo darbu, kas Vācijā ir izdarīts, un saprast, ka tas ir iespējams. Proti, ir iespējams ne tikai apkopot, bet arī atrast vēsturiskos materiālus. Daudz aktīvisti saprot, ka būtu svarīgi saglabāt šīs vēstures liecības, bet viņi arī redz, ka ir grūti šīs liecības atrast, bet mēs esam pierādījums tam, ka tas varbūt ir grūti, laikietilbīgi un darbietilbīgi, taču tas ir iespējams.
Vēl viens iemesls, kāpēc apkopot vēstures liecības ir tik svarīgi, ir tāds, ka tas rosina refleksiju, arī pašu refleksiju. Tāpēc mēs paši arī laiku pa laikam pārskatām un pārlasām savās kolekcijās esošos materiālus un saskatām to, cik daudzveidīgi un plaši ir naratīvi, cik plaši visaptveroši ir materiāli mūsu arhīvos. Ja mēs, piemēram, aplūkojam kādus materiālus tagad no mūsdienas skatpunkta, tad kāds cilvēks, kas ir ticis uzskatīts par homoseksuālu, savulaik, varbūt no mūsdienas skatpunkta, kad seksualitāte jau tiek iedalīta sīkāk un aplūkota mazliet citādāk, viņam varbūt varētu piedēvēt citu seksuālo identitāti. Tāpat mūsu muzeja kolekcijas un materiāli ļauj ieskatīties dažādās varas cīņās un struktūrās, kas ir pastāvējušas pagātnē. Jo vairāk materiāli mums ir, jo plašāk mēs varam tos aplūkot, jo labāk varam gūt kopainu un jo labāk izdodas šī refleksija. Mūsuprāt, arhīvs mūsu muzejā ir diezgan plašs. Ir jautājums, kādu stāstu tad mums vajadzētu stāstīt apmeklētājiem. Sākotnēji mēs domājām pievērsties lielākiem naratīviem, pēc tam varbūt arī drīzāk fokusēties uz mazākiem naratīviem. Protams, ja kolekcija ir plaša, tad ir liels vilinājums rakstīt plašus, lielus naratīvus, bet aplūkojot materiālus pēc to būtības, mēs saprotam, ka lielie plašie ģeneralizētie naratīvi īsti neatbildīs realitātē un jāuzklausa katrs mazais stāsts atsevišķi. Tātad mēs sakopājam vēsturi un kāpēc mums tā būtu jāvāc? Tāds paliktu jautājums. Jā, tagad liekas ir man jārunā par Lietuvu, es nevarēšu izteikties par Vāciju. Es sākšu ar to, ka teikšu, ka runājam par vēsturi. Es domāju par sevi pašu apmēram 10 gadus atpakaļ. Bija tāda sajūta, ka pietrūkstā kontinuitātes un man kā aktīvistei tikai dabīgi likās, ka sākoties jaunajai liberālai sistēmai postsociālisma laikā LGBTI cilvēki sāk eksistēt kā šķīra, kā tādi. Un man tas likās pašsaprotami un arī pašsaprotami. Tāpat laikā liekas, ka mums ir ārkārtīgi maz pētnieku par un tie to, kas meklē informāciju par LGBTI kopienu arī neatkarības laikos. Es īsi pastāstīšu par to, kas mums ir, ko mēs esam savākuši, lai jūs zinātu kontekstu un varbūt kāds gribētu arī to visu pārbaudīt. Viena no tēzēm, kuras es minēšu īsumā, tas arī ir materiāls, uz ko var atsaukties. Tātad ir meistardarba tēzes no viena, kurš pabeidza Lietuvas universitāti. Viņam ir šāda ideja. Viņš uzskata, ka vāra nav absolūta un arī diskurss nav absolūts. Ja gribat arī totalitārisma režīmā lietas notiek un mazas lietas var mainīt visu un novest pie lielām lietām. Un viņš veica pētījumu starp vairākiem vīriešiem, kurus pievilka viens un tas pats dzimums. Un arī padomu laikos. Un viņš nonāca pie secinājuma, ka lai
arī LGBTI cilvēki un homoseksuāļi it kā neeksistēja padomju laikos. Viņi tā kā tā spēja organizēt savu kopienu darbību, savas kopienas. Tas nozīmēja, piemēram, to, ka Palangā, piemēram, bija pludmale, slavena pludmale, geju pludmale. Un šī geju pludmale ap sevi pulcināja cilvēkus, veidojot kopienu. Bija intervencija no zāles, diemžēl tulka nevarēja to sadzirdēt, jo netika runāts mikrofonā. Tātad viņš runāja galvenokārt par spatiālajām jeb telpas kopienām, kas pašas sevi laikā un telpā organizē. Tāpat arī Lietuvā ir Lina Žigulīte, kura veidoja karti ar geju kopienu apdzīvotajām vietām gan padomu laikos, gan arī neatkarības laikā. Tāpat arī bija mēģinājumi rakstīt geju lesbiešu vēsturi, dažādas metodes izmantojot, tīpaši uzdodot, veicot šīs te intervijas, jautājot cilvēkiem par viņu pieredzi padomu laikos. Tāpat arī var arī daudz savādāk, piemēram, runāt par LGBTI iniciatīvu, piemēram, šo diskusiju pacelt vai uzdot jautājumu kaut vai Facebookā. Ir arī mazākas iniciatīvas un dažādi citi mēģinājumi, kā mēs esam mēģinājuši darboties. Par to es nerunāšu tagad. Nu, vispār gribu teikt, ka Lietuvā nevar saņemt grādu dzimumu studijās, ir dzimumu vienlīdzības studijās, tas, kas notiek Latvijā, Lietuvā. Liekas, ka mēs neejam uz priekšu un īstenībā neko nepētam par to, kas notika mūsu valstīs. Tas tiek ārkārtīgi maz apskatīts. Un kad izgāju cauri, izskatīju to, kas ir ticis paveikts, dokumentējot LGBTI vēsturi Lietuvā. Es domāju, ka jūs, piemēram, varbūt ievērojāt, ka es nerunāju par transpersonām, es runāju vai par gejiem, vai lesbietēm, ne tikai par transpersonām. Arī savu savas tēzes un maģistra darbu Centrālajā Eiropas universitātē es rakstīju par šo darbu, proti transpersonu vēsturi Lietuvā, jo bija ļoti interesēta šajā tematā, bet kad es runāju, piemēram, ar 12 cilvēkiem, kas ir transpersonas, ļoti daži no viņiem LGBTI aktīvisti, visi atkārtoja vienu un to pašu, proti šo ideju, ko vislabāk apraksta rasa, kas ir 55 gadus veca, un viena sieviete, kuras intervēja, viņa tieši tā teica, toreiz nebija nekas, nu tas ir 50. Gados padomu laikos. Un jūs, kas esat pētnieki, kas to darat ikdienā un jums var likties dīvaini, man tas izklausījās, nu, gan ir normāli, ka tas, ka viņi teica, toreiz nebija nekā vai vispār tā nebija. Bet pēc tam mēs vēl sakontaktējos ar vienu sievietu, kas ir transpersona no Moldāvas. Un viņa stāstīja, ka apmēram 80. Gados viņa varēja tomēr piekļūt informācijai, un viņa atsūtīja kaut īstenībā 66 avotus un pierakstītu literatūru, no kurienes es saņēmu informāciju. Daži no tiem ir tikai vēstules, īsi apraksts, apliecinājums ar vārdu apakšā, ka par to runāja un ka tas pastāvēja un tā tālāk. Daži ir plašāki darbi, bet kurš vāca šo informāciju un tas fakts, ka tas eksistēja tomēr, ka nav tā, ka nebija nekā,
Un jūs zināt, ka pirmie mans dzimuma maiņas operācija pirmā notika 70. gados, un to veica viens no latviešu ķirurgiem. Tā kā īstenībā kaut kas notika tomēr. Un tad es sāku iet cauri dokumentiem, ko atsūtīja man šī transpersona. Tur bija minēts viens pētnieks no Čehijas, un viņa ir rakstījusi rakstu, viņa sauc Kalkova, un šis temats parasti ir ticis medikalizēts. Tas gluži anatomiski vienmēr ir ticis interpretēts, bet ja mēs runājam par šo laika, specifisko laika periodu, tad mēs nerunājam absolūti neko par vienlīdzību un tā tālāk. Sovietu vai padomju medicīnas kā elite, kas pakļāvās režīmām. Un tad es domāju, nu kā tā var būt, ka neviens neko nezin, lietas notiek. Pirmā dzimuma maiņa notika padomju savienībā 73. gadā. Kā var būt, ka neviens par to nezin? Un mans secinājums vai manas domas par to ir lūkādas. Proti, padomju savienībai sabrūkot, šīs notika tieši tā sadursme, pagātne un tagatne. Un pēc tam sākās neoliberālā sistēma pēc sociālistu bloka, kas sevi, proti, jaunā kustība pozicionēja sevi kā liberatorus, jeb atbrīvotājus. Un tikai tad it kā sāka par to runāt. Tātad atbrīvotāji, liberatori ļāva šiem cilvēkiem pielikt sev klāt identitāti, jo pirms tam taču nebija nekā. Tātad sanāca tā, ka kaut kam tukšumā esošam tika piekarināts kaut kāds nosaukums. Un, kad tas notika 90. gados, droši vien daži no jums zin, ka daļa no demokratizācijas bija pirmām kārtām kļūt normālam, atdalīties no sociālisma. Jāatgriežās pirmām kārtām bija atpakaļ uz nodalījumu sievietes vīrieši. Padomju laikos sievietes brauca ar tankiem. Nu, daļēji notika tāda kā atžgārna termina interpretācija. Sievietes vieta atkal, it kā viņas tika noliktas virtuvē. Un tas daļēji nozīmē arī, ka tas nebija progresējošs, bet gluži otrādi regresējošs, it kā atgriežoties pie vērtībām, kādas pastāvēja 50 gadus atpakaļ. Un tā remaskulinizācija un refeminizācija nozīmē to, ka nebija vietas, jeb ļoti maz vietas LGBTI cilvēkiem. Un vairāk tika runāts varbūt par tikai medicīnisku aspektu, vai arī tas tika pilnībā marginalizēts, tātad vai arī vispār noraidīts kā kaut kas, kas notiek tikai, es nezinu, laukos, attālos rajonos. Un tad vēl tika uzskatīts arī, ja kaut kam kaut ko nogriež vai piešuj, tad viņš būs normāls pēdiņās. Un 90. gados īstenībā nebija iespējams integrēt trans personas sistēmā. Un no tām sarunām, kādas man bijušas ar šādiem cilvēkiem, tas ir tas laiks, kad vispār Lietuvā šī kategorija transpersonu sākās 90. Gadu beigās šis koncepts par transpersonu vai transdzimumu. Un, kad arī sabiedrības viena liela daļa, nu, pirmām kārtām par to vispār uzzināja, un es gribu teikt, ka ir viegli trans
personas marginalizēt. Uzskatot, ka tas ir kaut kas jaunradies fenomens. Tas arī ir viegli, piemēram, katoļu baznīcai transpersonas padarīt par dzimuma ideoloģijas mocekļiem vai radītiem un līdz ar to tādu pašpasludinātu kategoriju. Paldies. Tūlīt arī ļaušu jums uz pāriem uzdot jautājumu, bet mans pašas jautājums no iepriekšējā paneļa diskusijas. Proti par šo grāmatu un šo gadījumu ar Dailes teātri, kurš atbildēja, ka nedošot gan bildes, fotogrāfijas no izrādes, jo nezinot, kam tas tiks izmantots, kas ir šokējoši un neticami no manas skatu punkta. Es redzu, ka jūs esat no Vācijas, no jūs no Lietuvas, un es gribēju uzdot jautājumu, ko jūs domājat, vai ja jūs no savām organizācijām uzdot šādu jautājumu, vai būtu iespējams, ka jūsu teātri vai kāds politiķis varētu atbildēt līdzīgi gadījumā, ne, bildes, ja mēs jums nedosim no izrādēm jūsu muzejam vai grāmatām vai kādam citam pētījumam un tā tālāk. They can say no. Viņi varētu teikt nē, viņi arī saka nē. But it's been increasingly more difficult. Bet aizvien grūtāk viņiem pateikt ir nē. Mēs tagad jau esam pietiekami veci, 32 gadu veci, un no tajā laikā mēs esam iegūši zināmu cieņu. Lielākā daļa institūcija ar mums sadarbojās, bet ir, protams, vēl dažas, kas nevēlas ar mums sadarboties. Un mums bija milzīgā izstāde pāris gadus atpakaļ ar lielu Vācijas muzeju, jo tas ir viens no lielākajiem galvenajiem Vācijas mākslas muzejiem. Un uz plakātiem izstādei šī personas dzimums nebija skaidri nosakāms, vai tā ir sieviete vai vīrietis. Un pirmo reizi ilgā laikā mums patiešām bija pietiekami daudz naudas, lai šādus posterus izvietot. Berlīnē tas ir iespējams, šādus plakātus izvietot, bet pēc tam izstāde nonāca Mīnsterē. Un Deutsche Bahn izlēma, tātad Vācijas dzelzceļš izlēma šos plakātus neizkarināt savās metro stacijās, sakot, ka kādam varētu tas nepatiks. Pirmām kārtām viņi atteicās to izdarīt, un pēc tam publiski viņi tika it kā nosodīti, un tad beigalā viņi pakar ir izkarinājušos plakātus. Redzat, mums ir iespēja, mēs esam jau tik spēcīgi, ka spējam kaut vai nokaunināt vai tik lielu uzmanību vērst un radīt pret reakciju attiecībā uz šādām organizācijām. Bet, protams, ir iestādes, ir uzņēmumi, kuri var to nedarīt, kuri var pateikt nē, un ir, piemēram, cilvēki, kas ir pie varas, ļoti bieži ir vecāki alum homofobi, un viņus nekas nemainīs un šobrīd. Un es domāju, ka vēl pietiekami garš ceļš mums ejams. Bet, piemēram, ka teātris, tā kā jūsu piemērā, es cerēju, ka un gribu cerēt, ka viņi mums neteiktu nē, jo mēs esam zināmāki. Tas īstenībā man padara bēdīgu, ka jūs arī pat no Berlīnes sakat, ka jums vēl tāls ceļš ejams. Iedomājieties, cik tad mums vēl ilgi jāiet, lai nonāktu tur, ka visi piekrist un visi šādas bildes dotu. Priekš mums arī nav viegli. Pēdējā laikā Lietuvā es nerunāšu pārāk gari un nestāstīšu piemērus, bet pēdējā laikā, kas noticis Lietuvā, ir tas, ko
ko es saucu par dekapitāciju LGBTI jeb galvu ciršana. Publiskas personas kuras vēlas tikai popularitāti iegūt. Un ļoti bieži, sakot A, ir jāsaka arī B, ja tiek rakstīts par LGBTI cilvēkiem, noteikti tur būs daudz uzmanības šādam rakstam veltīts. Un beigu galā varbūt žurnālists nemaz nav ieinteresēts, vai kāda organizācija nemaz nav ieinteresēta LGBTI kopienā, viņa vienkārši vāc sociālo kapitālu, proti kļūst populāri, jo par viņiem runā šajā sakarā. Un Lietuvā, ierunājam par šādām fotogrāfijām, jo publiskā viedokļa paudēji ļoti bieži vienkārši izmantotu, lai savāktu sev sociālo kapitālu vai pavisam tīri kaut kādus līdzekļus sev atpazīstamību vāktu. Homofobijas iniciatīvām, gan sociālām, gan arī juridiskajām iniciatīvām īstenībā tādā gadījumā būs gana viegli iziet pat cauri parlamentām, bet tāpat laikā šie cilvēki, pat tie stabulas pūtēji, trauksmes cēlāji, viņi tikai sev medīja popularitāti. Viņiem pilnīgi vienalga par LGBTI tiesībām. Paldies abiem, mums ir 5 minūtes, varbūt kādus jautājumus no zāles spēsim atbildēt. My name is Vera, I'm from Ukraine. Man sauc Ira, esmu no Ukrainas. Man ir jautājums par likumu, saskaņā ar kuru LGBTI kopiena tika kriminalizēta. Zinu, ka Vācijā šāds likums bija spēkā no 18. vai 19. gadsimta līdz 1963. gadam. Vai šis likums attiecās tikai uz vīriešiem vai arī sievietēm? Kādā gadījumā homoseksualitāte bija kriminalizēta? Jo pie mums Ukrainā šāds likums ir spēkā tikai attiecībā uz homoseksuāliem vīriešiem. Un kā ir Lietuvā, kad šis likums, kā Lietuvā, kā ir Vācijā, kad šis likums zaudēja spēku? Kas attiecās uz Vāciju? Jā, šāds likums, proti par homoseksualitātes kriminalizāciju, tika pieņemts 19. Gadsimtā, šķiet 70. Gados 19. Gadsimtā. Krimināls sodām homoseksualitāte bija tieši vīriešu vidū, varbūt tika uzskatīts to, lai ka sievietes nevar būt vai nemēdz būt homoseksuāls, vismaz to laik. Tāda bija tā sabiedriskā doma. Protams, nacistiskā režīma laikā šis likums tika piemērots ar vēl nebijušu bardzību. Gei tika sūtīti uz koncentrācijas nometnēm un arī tika notiesāti pēc šī likuma burta. Savukārt pret lesbietēm vērsās citādos veidos, lielākoties ar kādiem sabiedriskiem pasākumiem vai ar citiem sabiedriskiem mēriem, taču lesbisms nebija krimināls sodams, vismaz likuma izpratnē. Homoseksualitātes kriminalizācijas vēsture abās Vācijas daļās pēc tam ir atšķīrusies. Rietumvācijā tika paturēts spēkā vecais nacismu laikā pastiprinātais likums. Lai gan daudz apgalvo, ka dzīve Rietumvācijā bija krietni labāka 50. gados, homoseksuāļiem dzīve bija tiešām ļoti nožēlojama, jo Rietumvācijā
Daudz vairāk cilvēki tika par homoseksualitāti notiesāti nekā tas bija nacisma laikos, un cilvēki, kur bija atbrīvot no koncentrācijas nometnēm, pēc tam atkal nonāca tajās vai nonāca cietumos homoseksualitātes dēļ. Savukārt, Austrumvācijā situācija bija citādāka. Tur bija spēkā šī likuma vieglāka versija, un daudz cilvēki arī tika attaisnoti vai apžēloti. Arī tie, kas bija saskaņā ar šo likumu, krimināli notiesāti Rietumvācijā. Lietuva, kā zinat, arī bija padomju okupācijas varā, un arī tur homoseksualitāte vīriešu vidū bija krimināli sodāma. Likums, ja nemaldos, stājās spēkā 1934. gadā. Es atceros, ka es lasīju par kādu slavenu padomju dzejnieku, kurš kādu iemeslu dēļ sāka apgalvot, ka homoseksuāļi ir daļa no buržuāzijas. Es pat neatceros, kur es lasīju šo rakstu, bet šo vārdu autors teica, ka homoseksuāļi ir tautas ienaidnieki un viņi ir pielīdzināmi nacistiem. Viņi ir gluži kā sabotieri un cenšas no iekšpuses sabotēt padomju ideju un padomju karu, tāpēc homoseksualitāte ir jāsoda un tā ir jākļūst par kriminālu noziegumu. Lietuvā šis likums tika atcelts 1993. gadā, kad tika pieņemts Lietuvas jaunais krimināla likums. Es precīzi nezinu, cik daudz cilvēki tika notiesāti par homoseksualitāti saskaņā ar iepriekšējo, proti, padomju laika kriminālu kodeksu. Arī saskaņā ar Lietuvā spēkā esošo padomju kriminālu kodeksu krimināli notiesāti varēja tikt tikai homoseksuāli vīrieši, savukārt par sievietēm vērsās ar medicīniskiem pasākumiem, piemēram, ar dažādam veidu medikamentozam terapijām vai arī ar psiholoģisku ārstēšanu. Es arī esmu runājusi ar sievieti, kura ir tikusi sievietot slimnīcā, tāpēc, ka viņa bija lesbiete. Daudz gan teica, ka patiesībā tā jau nav ārstēšana, bet ir īzākā profilakses pasākums, un cilvēkiem vienkārši bija radušās bailes no VDK, proti visi zināja, ka par homoseksualitāti var nonākt trakonamā, var saņemt piespiedu ārstēšanu vai arī var kriminālu sodu, bet es nezinu precīzus skaitļus. Mūsu šai paneļa diskusijai atvēlētais laiks ir beidzies, vēlos pateikties abiem paneļa diskusijas dalībniekiem, vēlu jums veiksmi. Un tad vēl īsi pateikšu, ka šeit telpā ir cilvēks, kas zina visu par šodien aplūkotiem jautājumiem. Tā ir vēsturniece Ineta Lipšiņa. Ja jums ir kādi jautājumi, droši dodaties pie viņas.